Re, viss ēters ir te! Jā, bet Covid pandēmijai Latvijā pieļimstot atceļ arvien vairāk ierobežojumu un mazāk paliek to vietu, kuros obligāti jālieto sejas maskas. No 15. maija arī sabiedriskajā transportā varēs braukt bez sejas maskas. Tomēr pandēmija nav beigusies. Speciālisti modelē 4 iespējamos pandēmijas attīstības virzienus un atbilstīgi tiem tiks pielāgot arī drošības pasākumu. Par to plašāk man kolēģi Zando Zobalodi. Lai gan joprojām ikdienu tiek atklāti ap 200 ar SARS-CoV-2 vīrusu inficēto Covid slodzes slimnīcās mazinās, tas ļāvis ekspertiem piekrist satiksmes ministrijas aicinājumam atļaut nelietot sejas maskas arī sabiedriskajā transportā, un šodien valdība tam piekrita. Mēs redzam, ka sabiedriskajā transportā jau tagad viena daļa cilvēku izvēlās masku nevalkāt, un tad notiek arī tādi ekscesi ar kontrolējošiem darbiniekiem, kas aizrāda, un tad ir neapmierinātība. Noteikums veidināt sabiedrisko transportu paliek spēkā. Lietot maskas un sargāt veselību pašiem tiek aicināti cilvēki, kas nejūtas droši vai ir riska grupā. Epidemiologs Nikita Trojanskis uzskata, pašreizējā situācijā masku atcelšana sabiedriskajā transportā uz veselības aprūpes sistēmu neatstās smagas sekas. Attiecībā uz Covid prognozēm nākotnē Trojanskis norāda, ka valstis, kas atrodas Eiropas slimību profilakses centra pāraudzībā, šobrīd gatavojas 4 scenārijiem. Variants, ko uzskata par neticamāko, paredz, ka nākamā viļņa vairs nebūs. Scenārijs, ko uzskata par ticamāku, ka Covid varētu kļūt par sezonālu saslimšanu, bet neradītu lielu slodzi slimnīcām. Vēl viens scenārijs nozīmētu vēl lipīgāku variantu, bet tas joprojām neradītu pārāk lielu slodzi slimnīcām. Pēdējais, vispesimistiskākais, ka nāktu jauns Covid variants, kas būtu tikpat lipīgs kā Omikrons, bet ar tikpat smagu slimības gaitu kā Delta variantam. Protams, jāgatavojas visiem, bet un pateikt, kura virziena vīrus evolucionēs, šobrīd neviens nevar. Ja tiešām paradīsies jauns bīstams cēlums, tad tas diez vai paradīsies Latvijā. Par to mēs uzzināsim no ziņām, un mums būs kādas 2-3 nedēļas visticamāk sagrupēties un jau saprast, ka tas nāk, un tad attiecīgi plānot vakcināciju, ierobežojumu politiku, testēšanas politiku. Lai gan pašlaik nav iespējams prognozēt, kurš no scenārijiem piepildīsies, kā arī, kad tas notiks, veselības ministrs norāda, ka ministrija strādājusi pie Covid attīstības 3 scenārijiem. Šajā vasarā mēs esam faktiski šobrīd izstrādājuši, un maija beigās valdībā mēs prezentēsim, virzīsim apstiprināšanai scenārijus, kurus mēs redzam šim rudenim, pamatā tie ir 3. Ministrs arī piebilst, ka būtiski veidot arī sabiedrības, tajā skaitā arī valdības izpratni, lai nepieciešamības gadījumā varētu laikus reaģēt. Zando Zobalodi, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.